Darbie draugi, esmu nobriedis jums teikt. Kopš pagājušās reizes, kad es te caur savu video blogoju un dalījos pārdomās un jūtās par notiekošo, pagājis ir laiks un tad divi notikumi ļoti, ļoti iespaidoja mani. Un viens no tiem bija Lato Lapsas grāmata Cits ķēķis. Savukārt otrs, Latvijas Kraibankas, vai kā to tagad sauc par krahbanku vai krāpjbanku, krahs. Un tad es savākot kopā šos notikumus vai iespaidus sublimēju šo te domu, kuru es jums pateikšu. Apmēram 20 pāri gadu atpakaļ mēs sapņojām par kapitālismu. Mums likās, ka kapitālisms atnāks un dos mums laimi un pārticību. Pa šo laiku ir sabrukušas, sagrūšas rūpnīcas, vairums rūpnīcas. Ir izlaupīts tas, ko varēja izlaupīt. Ir izpārdots latviešu zemes, latviešu paši kaut kur pasaulē pārsvarā vergošiem pašiem kapitālistiem. Jo mēs savulaik pieņēmām, gribot vai negribot, zinot vai nezinot, kapitālismu modeli, kurš ir radīts Amerikā, un kurš nav vienīgais kapitālismu modelis. Tāpat kā sociālismu modelis, arī pasaulē nav bijis viens. Mēs zinām, ka Ķīnā, Zviedrijā, Francijā arī skaitās sociālisms. Tās ir valstis, kurās valsts ietekme ekonomikā ir krietni, krietni lielāka nekā citur pasaulē. Tas nenozīmē, ka šis sociālisms ir tās kā padomu laikā. Nu lūk, tad mēs saņēmam šo kapitālismu, kur uzvar stiprākais. Mēs, Latvija, nevaram būt tik stipri, lai uzvarētu Ameriku, Vāciju, Franciju, Krieviju ekonomiski. Mēs uzvarēt tādā veidā nevaram brīvā tirgū sacenšoties ar šīm valstīm. Mūsu resursi to neļauj. Un, ja mums stāst, ka šis brīvais tirgus ir tas ceļš, pa kur mums jāiet, tad tie ir cilvēki, kur faktiski ir pret mūsu valsti, pret mūsu nācijas hegemoniju šajā teritorijā. To vajadzētu katram saprast, ka mums šis modelis nedara, mums ir vajadzīgs cits. Bet Lato Lapsas grāmata Cits ķēķis atvēra man vēl kādu lapas pusi. Ticiet man, es biju ļoti, ļoti pārsteigts, jo pirms tās grāmatas, šīs grāmatas, es domāju, ka es zinu ļoti daudz par Latvijas valsts aizkulisēm, par to, kā tā tapusi, būdams diezgan tuvu gan tapšanas brīdī, gan arī tagad daudziem no valdības, no deputātiem runājot ar viņiem, izrādās, ka nekā. Spriežot pēc šīs grāmatas, mēs dzīvojam tādā mafiozā valstī, kurā mūsu spēcdienesti, mūsu valdība ir cilvēki, kuri nodarbojās ar tik nesaprotamām godīgam cilvēkam, nesaprotamām lietām, un kuri nodarbojās ne tikai ar to, ar ko viņam būtu jānodarbojas, par ko es neesmu pārliecināts, bet kur kūrē dažādus darījumus, pie kam šie darījumi pārsvarā ir nelikumīgi un saistīti ar ārkārtīgi lielu naudu. Un tie cilvēki, kuri pretojās šiem darījumiem, protams, tiek samalti miltos. Ja mēs runājam par Kraibanku, tad vēl nesen mums bija ļoti cienījams gaspaģina Antonov, kur centās intervēt mediju un pasniegt kā investoru. Bet mēs ļoti labi zinām, ka gaspaģina Antonov ir saistīts ar Krievijas federālo drošības dienestu. Un Krievijā vispār bagāti cilvēki nevar nebūt saistīti ar varu un nepildīt varas intereses. Šī Kraibanka ir iesaistījusies vairākos darījumos, kas ir vitāli svarīgi mūsu valstī, vairākās kompānijās, RVR, Air Baltic, jūs jau to visu zināt, man nav tas jāatkārto. Un šīs darbības ar šo banku izskatās pēc ļoti, ļoti interesants
un kaut kur citur izdomātas operācijas. Visdrīzāk, ka gaspaģina Antonov izvairīsies no atbildības, atbildēs Priedīts vai vēl kāds cits, līdzīgi kā Ostapam Benderam bija savs direktors, kurš atbildēja par noziegumiem. Un iespējams, ka Priedīts arī to pelnīs, jo noteikti, ka viņš nedarīja to pa velti. Bet mums bija Banka Baltija, mums bija Pareks, mums ir Kraibanka. Vai ar to nav pietiekoši, lai saprastu, ka problēma ir sistēmā. Un pie šīs sistēmas mēs augsim noziedznieku un alkatīgu cilvēku varā. Laiks tam pielikt punktu.